그게 안 나. 나 오히려 배우고 싶어. 나는? Es nezinu, kā policija rēģēs uz redzēt, tas ir faktiski, ja mums ir atbalstāt bez pārkārtības. Vai jūs atbalstāt mūsu vidi? Mēs esam šīs zemes apurikēti, mums te nekādi pārtrapumi neinteresē. Labi, mēs varam... Nē, vienkārši es brīdinu jūs, ja tā organizācijas atbildīgais, ja nē. Labi, es brīdinu tikai par vienu, ja policija... Runājiet ar viņas! Galūdzu! Runājiet ar viņas! Latvijas Krīvas Savienība ir Eiropas parlamenta frakcija European Free Alliance Greens. Man interesi tikai viens, ja lai jums pēc tam nerastas pretenzijas no policijas pusi, kuri var apkārtoties. Labi, labi, labi. Tātad apskriešu. Pietu. Sveiki, jūs par ko? Es esmu runātāji, bet es par priekšu. Bet jūs turat plakātu, kāds jums doma ir? Tā, tā kā rak? Jā, kāpēc jūs atnācāt? Informēt pārējos par to. Par ko? Nu, mēs atnācām tā, lai būtu, teicām tā, ka viss nav tik nopietni, kā viss izskatās. Jā. Sveiki, kas jūs būtu? Mēs esam latviešu pilsība. Kāda latviešu pilsība? Mēs ļoti ceram, ka šie vadītāji, kas šeit ir sabraukuši, uzklausīs to, ko mēs Saimā ir iesniegušis 4. decembrī prasību izveidot Latvijā pašu Latvijas iedzīvotāju pārvaldību naudu, lai mums nav jābūt atkarīgiem no Jūs varat vēlreiz precizēt, kas jūs esat ar biežību uz latviešu biedrību? Biežu biedrību, jūs atradīsiet mūsu mājaslapā labie.lv. Vienā vārdā labie. Vadītājs ir organizācijā? Mums ir valde, 9 cilvēki, tas tā nav, es esmu viena no valdes locekļiem, Viktorija. Jā. Vadītājs ir kurš? Nu, mums ir valde, vadītāji. Galvenais kurš? Nu, mums, es vairāk nodarbojos ar Pilots Humboldts Šteins, arī metodiku, mēs esam izstrādājuši taktiku. Kas vēl jums ir? Mums tur ir paskatīties mājas, tad palabie.lv, tur ir viss rakstīts, mums varēsiet daudzies atbildes uz saviem jautājumiem. Bet būtiskais, protams, ir tas, kad Latvijas Republikā joprojām nav izveidota pamatiedzīvotāju pārvaldību nauda. Tas ir Eiropas Savienībai jāīsteno. Lai to, mēs esam šeit, lai atbalstītu Krievu apvienības mītnes. Mēs esam šīs zemes. Par to, ka Ukrainā Ukraiņas laktē cilvēks, to saka šie Tas, protams, arī notiek. Jā, protams. Katrā valstī notiek. Nevis Krievija, bet Ukraiņas laktē cilvēks. Gan Ukraiņa, gan Krievi. Tur ir sakūtīgi cilvēki, viens pret otru, kā tas vienmēr ir pasaules kariem darīt, lai varētu daudz sarīdīt vien pret otru, lai pasaules finansiālās struktūras varētu tiešām kā parasti iekļūt aborigēnus. Mēs pārstāvam šeit aborigēnus, jā, mēs esam latvieši. Kā jūs zināt? Mēs šeit esam dzīvojuši 12 tūkstoši gadu, un mēs tikai paskatāmies video rullīšus internetā, un mēs redzām to sāpu tās, tos tūkstoši skritušo, kuras kanalizācijas trubās samet, jā, un tajās Vācijas sponsorētajās, nevakūrījās sadedzības, bez vārda, bez izmeklēšanas, jā. Tas nenotiks Latvijā. Mēs to nepieļāsim. Šeit būs miers, šeit ir epicentrs miera iekārtas izveidošanai. Un mēs latviešu biedrībā veidojam šo miera iekārtu. Un paskatieties komisijas. Mums ir daudzas komisijas latviešu biedrībā. Caur tām visi Latvijas pilsoņi var strādāt, lai izveidotu Latvijā
īstu labklājības un mieru un mīlestības iekārtu. Tātad latviešu komisijās ir strādājuši jau apmēram 200 gadu, un arī tā izveidoja pašu Latvijas republiku, caur latviešu biedrībā. Bet 91. Gadā netika atjaunotas visas latviešu biedrības, un arī divi tur svētnīcas netika atjaunotas. Bet tas sanāk tā, ka jūs esat par Tatjana Ždano Karīzanu? Mēs esam par visiem, jo visi cilvēki var ir svarīgi, lai izveidot šo mierīgākārtu. Arī par Porošenko un arī par Putinu. Mēs ar visiem cilvēkiem kopā izveidosim mierīgākārtu. Un no 1. Janvāra līdz 7. No 1. Jūnija līdz 7. Jūnijam Jūrmalā notiks konference, kas saucās kriminalizēt atomkara sistēmas, ja? Ko arī veido starptautiskas organizācijas šeit Jūrmalā. Un visi kopā mēs apstādināsim atomkaru un izveidosim labklājības iekārtu. Un ļoti dzīvi jūs gaidam arī uz labi, paldies jums, paldies. Paldies. Nu, viņš dzirdēja, ka gribēja saukt cilvēkus uz... Tagad, bet tu filmēji? Jā. No muguras man? Nē, no muguras un priekšā. A, kad es domāju, kur es nebiju priekšā? Es biju priekšā. Jā, filmēju. Filmēju, jā? Vispār jau mēs savu esam padarījuši. Mīr mēsti s Rosija, ne protiv Rosija. Protiv vajnī v Ukraīni. Blagarodnī celi. Blagarodnī celi. Mēs esam atnākuši atbalstīt visus Latvijas iedzīvotājus, arī, protams, Krievu apvienību, lai kopā izveidot Latvijas nāciju. Lai kopā varētu izveidot šeit īstu naudu, kuru mēs paši Latvijas iedzīvotāji pārvaldām. Jo šobrīd viņas Latvijā nav un nav bijis visus 25 gadus. Un īstenībā visus 70 gadus kopš 40. Gada. Un kā jūs redzat šo procesu? Caur latviešu biedrībām. Paskatieties mūsu mājaslapu labie.lv. Tur ir caur komisijām. Daļa. Caur komisijām. Komisijā strādājot, es pat vadu finansu komisiju, ja, finansu sistēmu. Jūs tad esam spreču. Nekādā gadījumā mēs esam vienmēr pāri. Mēs esam pāri, viens cilvēks, dzīvo Latvijā, aizstāvies viens cilvēks iespējas šeit dzīvot labos apstākļos, ja, un cienīgu dzīvi. Bet mums ir vienots mērķis, mums ir jāizveido Latvijas republikā īstu naudu. Un tā nav šeit pastāvējis no 70 gadus, ja? Mums ir nauda, kuru mēs paši nepārvaldām, jo patreizējā biznesa ekonomikas augstskolas nepastāsta pareizo naudas definīciju. Jo nav, nav tikai darba augļa apmaiņas līdzekļus, tas ir kaut kas, ko mēs paši pārvaldām. Ja? Cik runāju iepriekš arī ar cilvēkiem no šī protesta, viņi runāja, ka principā viņi uzskata, ka viņi ir par mieru. Nav no šajā gadījumā, ka Krievija absolūti nav vainīga ne pie kādas agresijas Ukrainā. Jūs arī tam piekrītu? Es pateikšu, ka es tā neesmu bijusi, es tā vienā vadībā neesmu sēdējusi. Un man viedoklis, skatoties no Sorus mēdījiem, nav radies, jo tas ir kontrolēts. Nedemokrātiskas mēdīja loks, kas Latvijā darbojas. Un kamēr mums nav izveidot paši pamatiedzīvotā izveidot mēdīju, kurus mēs apmaksājam, mēs latviešu biedrību, mums ir jābūt saviem mēdījiem, mums nav pat neviens istabījums, un divturiem pamatiedzīvotājiem Latvijā. Nav, indiāņiem ir rezervāti ASV, bet Latvijā nav neviena rezervāti, lai varētu dzīvot pēc latviešu senajiem tikumiem un dzīvot labklājīgi, un tāpēc ir genocīds Latvijā notiek, ja? Un tur mēs esam pilnīgi vienoti arī ar Krievu apvienību, tā mēs vairs negribam dzīvot, ja? Un mēs kopā izveidosim Latvijas nāciju, kurā visu citu tautību cilvēki, kas gribēja būt lojāli pamatiedzīvotājiem latviešiem, arī būs aprūpēti un apgādāti, lai to. Labi, teiksim jums paldies par sarunu, mēģināsim vēl ātri apskatīt. Nu, ka šī meitene vēl ir. Dita Rietu. Dita ar diviem tēm. Jūs esat latviešu biedrības biedrība. Nu, valsts locekli. Pierakstiet mūsu mājas labie. Iz Ukrainas, один из Германии, один из Латвии. Tas būs konference, viņi saucās kriminalizēt
Atomkartis. Jūs rīkotat? Jā. Nē, tā nav biedrības rīkot, tā ir cita organizācija. Tur es, to es gan vārdu. Tā kā biedrība tur piedalīsies. Jā. Nē, vairāk, es vēl vairāk organizācijas vienkārši. Vispār, paldies jums, paldies jums. Dobrā diena, labdien. Visa rietuma, latviešu biedrība. Jā, patīk. Sveiki. Un mēs gribējām arī... Un es esmu Jakovs Plīners visos laikos. Jā, ļoti patīkam. Un jūs esat tieši no Krieva apvienības, vai ne? Es esmu tās partijas biedrs, jā. Tā ir partija, jā? Partija. Un tad mēs esam jau visos mēdījos tagad pateikuši, ka mēs atbalstam jūs. Es redzēju vienu plakātu. Jā. Es varu tur stāvēt blakus un varu parakstīties. Mans tēvs, vectēvs un vectēvs guļ Latvijas zemī. Tieši tā. Vienīgais, ko atliek vēl parakstīt, tas ir lojalitāte latviešu tautai, vai ne? Un tad mēs varētu kopā aizveidot Latvijas nāciju, vai tas nebūtu skaisti? Jūs ziniet, ja tas būtu no minoritāšu puse labilīgi žests, un ja latvieši pamatnācija vai valdība, saima, nespiestu ar varu, bet aicinātu jūs, mums esat vajadzīgi atvedi. Starp jums arī ir gudri cilvēki, izglītoti cilvēki, vairums no jums labāk vai skatāk zinu vašu latviešu valodu. Es domāju, ja mēs ietu tādu ceļu, mēs varētu būt kopā, manuprāt. Lieliski. Tagad es jums oficiāli piedāvāju tādu iespēju no latviešu biedrības puses, ja? Kad mēs ļoti gaidām jūs, lai kopā sadarbojoties, izveidot līgumus. 21. martā es 12 gadus biju PCTV, pēc tam Latvijas Krievu Savienība. Es biju līdzpriekšsēdētājs tajā Ždanovkā. Pēdējos divus gadus Miroslavs Mitrofānovs, un es jūsu pārtais kalbs. Bet 21. martā es vēl samātvot, tas nozīmē, ka es noņemu... Atkāpāt. Ne, mums bija pārvēlēšana, un man izvirzīja, bet es pateicu uz prostacību un noņemu amatu. Bet neaizgāju, no. Tāpēc ot Miroslavs Mitrofānovs stāv, Glubaru Baškinu. Un vajadzētu runāt ar viņu. Mēs varam pieiet. May I interrupt you? No, not yet. We are in the middle of something. I do speak English. I'll give you an interview. Здравствуйте. Добрый день, рад вас приветствовать. Мирослав, девушка хочет с вами поговорить. Я объясню, что я не сопредседатель, но вместе с вами. Дело в том, что нас только что проинтервировали, да? Varbūt latviski vai... Latviski varam arī. Varbūt tās mēs varam te nostāties. Vai pie tā? Jā, varam nostāties tā lai mums redz to. Bet sakot, mēs to visiem kanāliem pateicām, ka mēs, protams, jūs atbalstām, jūs arī nesūtām. Un mēs atbalstām ikvienu cilvēku, kurš šeit cīnās par cilvēku tiesībām. Un mēs esam latviešu biedrība. Jā, es jau dzirdēju. Un mums ir ļoti svarīgi sadarboties ar Krievas runājošajiem. Mēs esam atverti pilnīgi sadarbībai. Un mums te pat uzsausavā tikko bija dieva par Vodimiera. Būsiņos mēs arī visus aicinājām, bet no reklāma nebija kā jau Soros mēdī, ne visai labi izplata mūsu labos darbus. Bet mēs varētu savstarpējām mēdīju lokā izpildīt šo informāciju. Un mums ir Latvijas biedrība komisija, kurās var strādāt, lai izveidot struktūras, kuras kopā latviski un krieviski runājošie veidot Latvijas nāciju. Ja? Īstu Latvijas nāciju. Mēs esam pilnīgi atverti visai sadarbībai. Ja mūsu mērķi sakrīt, tad mēs vienmēr atradīsim kopīgo valodu un strādāsim, lai veidotu Latvijas politisku nāciju, kur katram cilvēkam būs sava vieta cīņa un atbalsts gan no valsts, gan no sabiedrības. Tieši tā, un mums tā valsts šobrīd ir jāglābi, jo globalizācijas procesā viņi tiek būtiski iznīcināti, vai ne? Un mēs esam tie spēki, kas tieši glābi valsts, vai ne?
Perspektīvas ir nevisai labas, jo cilvēku skaits Latvijā samazinās ļoti ātri, un ja tas turpināsies tādā veidā, tad pēc 20 gadiem diez vai pie mums būs vairāk kā 1,5 miljonu cilvēku. Man liekas, ka tagad varētu pat jau tas cipars būt, jo mums jau oficiālā statistika ir neuzticama. Ja? Un mums tieši notiek tās komisijas veids zinātņu akadēmijā, mums tāpēc sistēmas zinātnības, ja? Un mēs ļoti gaidīsim jūs. Es jums iedošu savu kartīti. Ah, ziniet ko, šeit ir manas tālruņa numurs, ja? Jā, lieliski. Tur ir viegli man piezvanīt. Jā. Nu tad lai to, milzīgs paldies jums par pasākumu un lai mums izdodās. Paldies arī, paldies jums. Varbūt pasakiet vēl kamerā jūs vārdu. Miroslavs Mitrofanovs, partijas Latvijas Krievu Savienība, līdzprieks sēdētājs. Lai jums izdodās, jums arī. Starp citu, mums ir ļoti laba mājaslapa. Ar, nevis šeit ir partijas mājaslapa, tas ir viens, tas ir tīri politiskais projekts, bet paralēli ir tīri humanitāras projekts, sabiedriskais ar nosaukumu Ruski LV. Tur ir trīs valodas pieejama informācija par Latvijas vēsturi un maksimāli objektīva veida izklāstā informācija. Tad, nu, ziniet, mums jau tagad šobrīd, kad cilvēki būtiski mirst un izbrauc, mums ir galvenais saglābt to humanitāro stāvokli, lai tā, cilvēkiem ir īpašumi un noma un jums un maize, vai ne? Un par to vēsturi mēs varam pēc tam parūpēties, ja, kad būsim pārduši un ka bērni nebrauks ārzemēs. Ir jāatbalsta visvairāk vietas, kur mums var vienot. Nu, jā, teiksim, tieši tā. Mēs uzskatām, mēs Latvijas Krievu uzskatām, ka latviešu valoda arī ir mūsu vērtība. Arī atbalsta. Lielas paldies, ka jūs uzņēmāties runāt latviski. Paldies jums. Un cerēsim, ka tā Eiropas Savienība arī šeit. Uzklausīt mums. Jā. Paldies. Lai to. Excuse me, I'm a journalist from Finland. I'm just interested in this process. What are you protesting against? We are just guests on this event. Uh-huh, okay. We are sort of supporting all the patriots of this country, okay. But we are aborigines. We are the Latvians. We have Latvian society. Yeah. Okay. Yeah. And you can see our SOS on our webpage lab.lv. Okay, but and there you will see SOS. Okay. The Latvians are being really genocide going on here. Okay. But we realize that we need to work together with Russians together to create the nation of Latvia. Uh-huh. What do you make of this? Do you know that there is an Eastern Partnership summit going on in? As a good apostle, that's correct. I mean, there is an Eastern Partnership summit going on in this. That's why it is important that we find a language communication with these European Union structures that have actually colonized this territory, because we, the aborigines of Latvia, the Latvians, we can't have any impact on the system right now, which is undemocratical. So do you want to withdraw from the EU? I don't comment on that question even, because what we want is to get the real parameters of welfare and put them scientifically into order. Okay, but what do you think because right now we don't even have real money that we control. If we can create these qualities, then we don't want to withdraw out of the EU. But we want to get into the discussion. But what do you think about these Eastern Partnership countries, Georgia and Ukraine, which want to visa up liberalization to the EU and EU membership? What do you think about it? Right now, EU has become quite a destructive unit. But if we get into contact with the ideologists and strategic people of EU, which we invite into another conference, we are running a criminalized nuclear war systems conference from 1st June to 7th of June. And there we will put out the whole matrix of the parameters, how to make welfare
in any community, if it is local or EU or continent, and criminalize systems that have created nuclear war possibility. And this is something right now that has done that. We are on the breach of nuclear war, of third world war. And unfortunately, the Union has not shown that it's very good at getting it out of this. But I can write it down for you. Dita, Vietnam? Yeah. Dita. Yeah. Okay. Thank you very much indeed. Thank and you. You from Finland. From Finland. Yeah. And your name is? My name is, I won't give you my card. Oh, I don't have it with me. My name is Anno Marchen. I work for the leading news agency in Finland. For, and what is the name of that one? STT. If you check online, stt.fi. Thank you very much. Thank you for coming. Thank you. Я вчера на добрый день. Я подошла, спросила, что это значит. Мы аборигены, мы пришли к милым русским, чтобы вместе это чудо сделать. Вас много? Ну, а много и не надо. Это как в фильме «Пятый элемент», да? Лола там одна все это сделала. Нет, ну все-таки не 5 человек. Ну почему? Конечно, нет. Мы уже 5 лет работаем. Да, но люди не видели, как они традиционный лагерь сейчас. Между точками, где выжить, да? Так что нельзя желать, чтобы все включились. Они все-таки тяжелые времена. Тяжелые времена, да. А вы кто? А? Вы просто leader, да? Просто